No 17. līdz 23. septembrim Eiropas veselības nedēļas ietvaros Daugavpilī notiek dažādas sportiskas aktivitātes – orientēšanās sacensības, fitnesa treniņi, krāsu skrējiens, aerobikas maratons un arī nojošanas nodarbības. Bet šodien, 22. septembrī, pulkstens divos vienības laukumā pulcējās daudz bērnu un jauniešu, kas bija bruņojušies ar lecamauklām, lai uzstādītu kārtējo pilsētas rekordu. Eiropas sporta nedēļas mērķis ir veicināt kustību prieku, lai parādītu cilvēkiem, kā kustības rada pozitīvu ietekmi uz cilvēku, uz viņu darbībām. Mēs cieši sadarbojamies ar izglītības pārvaldi, kur mēs ļoti labi organizējam. Un katru gadu jau arī dalībnieki ir paši atsaucīgi un jau zina, kā būs šis pasākums un gatavojas. Vienkārši skatos te ļoti daudz un katru gadu vairāk paliek. Sporta un jaunatnes departaments arī atbalsta šādus aktīvus pasākumus, kur kopā ar Daugavpils iedzīvotājiem, jauniešiem un bērniem var aktīvi pavadīt laiku un galvenais veselīgi. Jo tomēr kaut reizi dienā mazliet nodarboties ar sportu, skriet, lekt, draudzēties, būt veselīgiem ir labi. Arī Daugavpils televīzija piedalās zibakcijā ar lecamauklām, lai palīdzētu pilsētai uzstādīt rekordu. Sākam! Zibakcija ilga vienu minūti, kad mūzikas pavadījumā visi jaunie sportisti lec ar lecamauklām, kā nu katrs prata un varēja. Šajā akcijā piedalījās Daugavpils pilsētas skolu skolēni un sporta skolotāji. Kāpēc jūs šeit esat šodien ieradušies? Mēs gribam būt veseli! Un gribam nodarboties ar sportu. Malači, vai tā ir pirmā reize, kad jūs piedalāties šajā flešmobā? Jā! Vēl nāksiet? Jā! Vienības laukumu piepildīja vairāk nekā 384 dalībnieki, kuri minūtes laikā visi kopā leca ar lecamauklām. Kopumā minūtes laikā tika veikti 34560 lēcieni, un tas ir jauns pilsētas rekords. Mums visiem kopā tas ir izdevies. Bet pēc rekordu uzstādīšanas bērniem bija iespēja piedalīties sportiskās aktivitātēs, ko rīkoja Latvijas Sarkanā krusta jauniešu nodaļas pārstāvji. Latvijas Sarkanā krusta jaunatne piedalās šodien sportas nedēļas pasākumā, un mēs izdarījām 5 stafetes, kuras ir saistītas ar sportu un veselību. Tāpat Sarkanā krusta jaunieši šodien devās arī uz 26. Pirmskolas izglītības iestādi, lai tiktos ar mazuļiem un iesaistītu viņus sportiskās aktivitātēs. Lai bērni neaizmirstu, kā pareizi dzīvot nodarbojoties ar sportu, kā arī lai viņi neaizmirstu par savu veselību. Šādu akciju mērķis ir viens – veicināt sportisku un veselīgu dzīvesveidu.